Re, viss ēters ir te! Situācija komēdija ir Ģetrūdes ielas teātra eksperiments ar teātra formu. Klusuma izrāde, bez izrunātiem vārdiem. Divas aktrises uz skatuves stundu klusē, par viņu pārdomu viļņiem vēsta vien titri latviešu un krievu valodās. Vai jūs zinat, kas notiks tajā brīdī, kad sāks izrāde? Es nezinu. Nē, mēs izējam un tas ir viss, ko mēs zinām, ka mēs iziesim. Un kas tālāk, kā tas attīstīsies, kas notiks, tas nav zināms mums. Man kaut kā negribētu tos formulēt, kas mēs esam vien otrai, jo šīs attiecības mainās izrādes gaitā. Šī izrāde ir enerģijas apmaiņa vienai ar otru. Un tas viss, kas notiek, notiek šeit un tagad. Postdramatiskā žandra eksperimenta pamatā ir Krievijas režisora un dramaturga Sevaloda Ļusovska iepriekšējā izrāde vienai aktrisē klusēšana par izvēlēto tēmu. Kad man piedāvāja veidot iesudējumu šeit, negribēja radīt to pašu, tāpēc pievienoju klusēšanu dialogā un to, ka skatītājs zina saturu, par ko klusē katra aktrise. Savukārt viņas nezina, par ko klusē spēles partnere. Tas atkārto situāciju komēdijas žanru, kad komiskais efekts tiek sasniegts pateicoties tam, ka skatītājs zina kādu svarīgu apstākli, ko personāži nezina. Tāpēc skatītājs ir gudrāks par varoni. Te notika negaidītais un sanāca citādāk nekā gaidīju. Katru reizi ir cits teksts, viņu piedzīvotājs pirms izrādes. Katru dienu viņus to sūta režisoram, kurš to apkopo. Interesanti, kā esot atstatus, viņas sāk vienu par otru domāt un vienu otru sajust. Pirmā reize šeit uz teātri izrādi. Ko bija stāsts? Katram tas var būt kaut kas cits. Tas viens variants varbūt, ka tās varbūt domas cilvēku galvās, kamēr viņi sēž un runājās. Postdramatiskais teātris pēc definīcijas ir ļoti daudz kas tas, kas ir ārpus teksta un ārpus dramatisma, teiksim, tādā tradicionālā izpratnē. Godīgi sakot, biju sagatavojies sākumā tam, ka teksta nebūs vispār, ka nebūs arī titru. Līdz ar to tā pieredze skatītājam dalīt uzmanību starp to, kā savā starpā korespondē klusējošas aktrises un kā savā starpā faktiski nekorespondē teksts, kas ir uzrakstīts, jo tas nav tāds dialogs klasiskā izpratnē. Tas ir ļoti interesanti, tas prasa milzīgu uzmanību. Publika arī ļoti turējās, jo patiesībā katrs troksnis šeit ir ļoti dzirdams. Jā, tas ir ļoti rosinošs eksperiments. Teātrī klusuma spēku izjūtā Anete Lesīte un Edgars Bita no Latvijas televīzijas.